7-7-7 ir absolūts uzvaras cipars, un uz mazāk mēs nemaz šogad neejam. Tā viņi ir paši teikuši par savu teju maģisko skaitli 7, kas ir emocionāli trīskāršojies. Droši vien domājot gan par lielo koncertu, kas rudenī gaidāms, gan arī par jaunu albumu, kam tāds pats nosaukums kā singlam. Jā, grupa Astronauti tik tiešām gatavojas savam pirmajam arēnas koncertam rudenī, bet pirms albuma klajā arī laidusi otro singlu ar Gustu jau pieminēto nosaukumu, arī tieši tādu pašu. Septiņi. Un šorīt mums arī pievienojas Māra Upmen-Holšteina, Juris Kalniš un Mārtiņš Ellerts. Labrīt! Labrīt! Vienīgi jūs nāc septiņi. Jā, labrīt, jā. Vēl nē. Bet trīs esat. Bet mūsu jaunie skatūs vārdi ir septiņi, septiņi, septiņi. Jā, es jau tevi arī atzīšanās zinu. Kā jūs esat iesākuši šo maģiski jaudīgo gadu? Tas jau ir bija, vai pagaidām vēl atpūta, briestot tā, lai būtu pēc tam spēks, tad, kad būsiet izgulējušies? Mēs vairs neatceramies, kas ir atpūta. Nu, tādā ziņā jādiežā. Mēs neatceramies, kā mēs iesākām gadu. Arī. Šis gads ir salīdzinoši intensīvs, man liekas, mums sācies jau visi radošies procesos daudz, un ja mēs no maliņš šķietam vairāk tā kā pieklusuši, bet mēs īstenībā esam visu laiku radošies darbos uz albumu, tā kā mums tāds miera stāvoklis nav bijis šogad nemaz. Bet tas izklausās daudz sološi, es tieši arī, tad, kad izdzirdēju, ka jums būs koncerts arēnā, es domāju, vau, cik forši, un man liekas, tad droši vien pienāk kaut kāds brīdis, nu, grupas dzīvē, kad saprot, man liekas, mēs varam arī koncertu arēnā un arēnu piepulcināt. Kurā brīdī jums atnāca tā pārliecība, ka jā, mēs to esam pelnījuši un mēs to varam? Tiešām tikai tagad. Man liekas, ka tāds loģisks solis tas ir pēc mūsu Meža parka zaļā teātra koncerta, kas bija pirms diviem gadiem. Mēs sajūtām, ka vasaras vidū pēc Covida mēs varam tiešām savākt tādu mazo mini privāto festivālu. Un tad, atskatoties to, liekas, tā kā, okay, mēs esam gatavi, ejam tālāk. Kas ir nākamais? Nu, tad šis ir tā kā nākamais. Un labs jautājums ir, kas pēc tam būs vēl nākamais. Bet nu, par to pēc tam, jā. Un tas īstenībā ir tāds tā kā simbolisko griestu Latvijā sasniegšana. Mums jau lielāks nekas pagaidām īstenlaikam nav uzbūvēts. Jā, brīvdab vienīgais paņem mežu pārkestrāt. Tad paši būvē savas, jā. Nu, ko darīt, nāksies kļūt par production kompāniju, jā. Bet, jā, nu, dīvaini iznāk runāt par rudeni, tagad, kad vēl vasara īsti nav bijusi, mēs gaidām silto laiku, bet, nu, jāskatās, ir uz priekšu darbu jāplāno, arī jūs to darat. Albums arī, vai ne, uz rudeni, tas ir tajā pašā laikā. Jā, albums iznāk tieši mēnesi, pirms arēnas sanāk. Oktobrī, jā. 3. oktobrī, jā. Lai var paspēt iemācīties vārdus, jā. Tas ir plāns, jā. Jā, lai var paspēt arī ieskaidināt kārtīgi to albumu, tad, kad mēs satiekamies arēnā, lai visi jau var dziedāt līdzi, mums būs jau 4 singli iznākuši, šis tātad jau ir otrais, un jautā, kā mēs iesākām gadu īstenībā, mēs iesākām manifestēšanas tādā režīmā. Jā, pirmā dziesma saucās Manifestē, šī ir par labajām norādēm, kuras mēs arī redzam un ņemam sev, vai ne, un tagad ticam, ka tās pārmaiņas ir visas uz labu. Un mēs manifestējam sev to foršo lielo notikumu, tā kā tādā loģiskā trepītē. Protams, gribas jau mazliet palūkoties tālāk, kas tad sekos, vai nu kādi būs nākamo dziesmu, nākamo singlu nosaukumi, vai, jo, protams, es droši vien iezīmēs arī to kopējo koncerta noskaņu, un mēs spriedām ar Gustu, droši vien tā tomēr būs beigās tāda multipaka no visa kā. Tas izklausās diezgan tuvu patiesībai, jā, jo koncerts plānojās gan kā mūsu jau esošo hitu, best-ofs, gan arī ieskats jaunajā materiālā. Jā, bet tā ir, ka mēs sākām albumu ar vienu sajūtu, un ka tur būtu tāds mazliet savvaļīgāka atmosfēra, un tad tās dziesmas, viņas tevi tomēr ved kaut kur pašas, jā. Un tad, ja pirmās divas ir tāds kustīgāks, tad trešais singls droši vien savukārt būs tāds romantiskāks, ceturtais, Nē, būtībā par attiecībām pēc tam mēs tālāk. Mēs sākam ar manifestēšanu lielā plāksnē, un tad aizējam uz manifestēšanu iekšējais ir sirsniņā. Bet, nu, albums vēl raksta ar tā doma, ka tas ir vienots kompozīcija, tā ka viņš sākās no sākuma, viņš iziet cauri, vai tagad tā ir vienkārši vācelīte ar atsevišķiem, kā jūs esat iegājuši? Vai tā kā tāda vienota dramaturģija, vienots stāsts? Man liekas, ka nevienam mūziķim nepatīk. Pajautājiet, kuram mūziķim vai viņam patīk, ja viņa albumu uzliek šaflā, kad miksē tā secība. Tā secība vienmēr ir domāta kaut kādā konkrētā nozīmē, no kurienes uz kurien viņa ved. Līdz ar to bez nozīmes tas nav. Tas ir stāsts īstenībā, tas ir vienkārši stāsts kopumā, ar ko mēs esam tā kā jutušies un gājuši, sākot ar pagājušā gada vasaras beigām. Un tā, nu mēs to ceļu tur būvējam, tad viņš mums šobrīd tāds visa
visu ideju kaut kāds lidojums, viņš ir savācies kaut kādā mazākā paciņā, kuram mēs nu jau redzam arī apvārsni. Mēs pat pēdējā radošajā sesijā jau klausījāmies tā kā jau provizorisku albumu. Wow. Secībā, jā. Bet, protams, ka tā nav teātra izrāde, kur ir tā kā varoņa tur sapnis, uz kuru viņš iziet albumu garumā. Bet tomēr, jā, nu tieši kā Jūris teica, ka mēs jau šinī laikos mēs esam šādi, līdz ar to tas ir diezgan vienots kaut kas. Pat, ja ir dažādi žānri, it kā dažādi tā kā message dziesmās vēstījumi, tāpatās, nu jā, mēs kaut kur turamies. Laika posms ir diezgan fiksāts, nav tā, ka šeit ir kādas dziesmas, kas būtu radītas, tur varbūt starp šo albumu un iepriekšējo albumu. Tā kā jā. Un to jūt saturiski, jo albums, kas bija iepriekšējais un vēl iepriekšējie, katram tu redzi, ka tajā laika nogrieznī tu domā citādāk, un līdz ar to vēstījums ir tāds citādāks. Nu, labi, gaidīsim rudeni, gan albumu, gan koncertu, arī vasarā noteikti jūs kaut kur gaidīsim redzēt, pamanīt, gaidīsim singlu pēc singla, daudz ko varam gaidīt, daudz kas noteikti arī mums. Ja mēs sākam kā reiz vasaras sezonu, nākamajā nedēļā 4. maijā mēs svinēsim pirmo sezonas koncertu Liepājā. Ieskriesimies vasarā, un bet tagad pavasarī savukārt vēl var ķert mūsu pavasara atlaides, mūsu arēnas. O, nu tas vienmēr laicīgi, viss jādara laicīgi. Paldies, ka atnāca šorīt, un lai skan, un lai tās labās ceļzīmes 777 ved uz labajiem notikumiem dzīvēt. Un kad jūs pamanīsiet, jums priekšā brauc mašīna, 777 sūtiet mums īziņu. Noteikti. Jūs arī stāsiet redzēt. Noteikti. Paldies, grupa Astronauts šeit pie mums.